У нас Рио, да, надо. Ну. Я думал, что здесь мотор. Не-не-не, нету мотора. Бардел! Mēs jau piekto reizi ejam iekšā uz Rio. Četras reizes jau mēs esam izmest ārā no līdža. Nu, mums var palīdzēt tikai brīnums, jā. Un tad, lai tas brīnums notiek. Un viņš notika. Jūs tagad redzat? Jūs redzat? Jūs redzat? Jūs redzat! Jūs redzat! Viņš ir nomierinājies! Nomierinājies! Okeāns! Okay.